98. pēkšņi visa pasaule uzzina, ka pie mums sitot pensionārus piketētājus un ka pie brīvības pieminekļa 16. martā pulcējoties esesieši revanšisti ar visām amatpersonām. Tas visais tā, ka necienām ne pilsoņus un neesam atvieglojuši naturalizācijas kārtību. To deputāts steidz labot. Toties pasaulē joprojām cieņā ir skaistums, tāpēc Latvija tiek pie savas misis pasaules. Izbijušais kāzu muzikants Vladislavs Trojāns vairs pasaules skaistumu neredz. Toties viņam piedzimst meita. Man redzi pazuda faktiski 3 dienu laikā. Šoks bija milzīgs. Man nebija tāds niknums uz visu pasauli, man bija niknums uz apkārtējiem. Es to pārdzīvoju sevi, es saprotu, ka man pašam iekšā sevim ar to niknumu jāspacīnās. Un jāsamierinās ar to pasauli, kāda viņa ir, un jāpieņem viņa tāda, kāda viņa ir. Jo pārveidot pasauli nav reāli. Jāpārveido pašam sevi, ar ko arī tagad nodarbojos. Četrās sienās ir, protams, skaisti. Tev viss uz vietas, gan ēdiens, gan jumtvirs galvas. Bet ko tas līdz? Vienkārši veca tāda paruna, ka zem guloša akmens ūdens netek. Reti gadās, ka kāds vienkārši pienāk un palīdz vienkārši elementāru lietu pāriet pār ielu. Lielākā daļa vienkārši neredz. Melnās brilles un baltais spieķis cilvēkiem neko nenozīmē. Diemžēl redz tikai to, ko grib redzēt. To, ko it kā ērtāk redzēt. Tādu kā mēs nav, teiksim, arī tie ratimnieki tos gulti neieraudzīt, bet arī viņi diezgan masti Daugavpilī. Kur ir tā? Kaut kur visi mājās, nospiesti cilvēks jūtas, ka viņš, nav mūsu. Pirmkārt, teiksim, manā gadījumā es izliekos vai ne par neredzīgu. Tā nevar būt, ka mēs tādi esam. Tā saucamā pilcība pārāk stingri uzaugusi, pieaugusi vienaldzība. Mēs pinam grožus paplātes no kārklu klūdziņām, ar glanci visā profīlā, kaut paši neredzām. Vismaz, lai cilvēki pasties, ka no rīta saulīte les. Nevis to, ka viņa ir, bet kā viņa uzliek, kā viņa spīd. Nevis tā, ka kaut kāda spuldzīta ir un ir, ka tā tam arī jābūt. Bet viņa tiešām ir. Jāpateicās par to. Tas ir paši saprotamas lietas, bet tad, kad tas pazūd, tad par to sauc mazliet nopietnāk domāt. Es, teiksim, to saules siltumu tikai jūtu. Es tikai ar dziesmu varu to pateikt. Teiksim, maza niansē, maza tāda remarktiņa, ja? Pa mani mēmā debes plešās, un mēmā pļāvā zija, kāpēc es atkal esmu bešā. Kāpēc man vajag tukšā iet? Katrā dziesmas tekstā ir kaut kas ielikts iekšā, un tādēļ, ja cilvēks dzird to dziesmu, būtībā mūzika ir diezgan daudz vietas. Mēs piedodies tīri par mūziku, ja? Mēs piedzimstam ir mūzika, vai ne, tā kā kristības. Tagad mēs precamies, atkal ir mūzika kāzes, un tā kā mūsu abi ir atkal ir mūzika. Pa valsti runājot, pareizi nobalsots. Tas ir vienīgais, ko es varu valstī dot, plus vēl varbūt, ja man izdosies kaut ko smuku ierakstīt no savām dziesmām, lai to dzird cilvēki, kur tiešām tas ir ielikts no maniem daļiem. Kā man teica mans tētis, lai viņam debesu valstību. No muzikanta puses ir tā, principā, kā lai vāra nebūtu. Muzikanti viņi vienmēr pa visām varām spēlēt. Galvenais neļauzīties pašam. Man sava saprašana ir jāpaliek par cilvēku. Es mazliet esmu sadalījis šīs lietas, valsts un dzimteni. Dzimtenē es domāju, ka es esmu vajadzīgs, jo es esmu šeit piedzimis, esmu uzaudzis, kopš bērna kā es dziedāju, spēlējis. Un, zināt, tiešām šāda cilvēka pienāk un vienkārši pasaka paldies. Man ar to pietiek. Tātad man nav velti nodzīvota diena. Novēlu Latvijas tautai mīlestību pret savu dzimteni, vienam pret otru un iecietību priekš tādiem cilvēkiem, kuri ir mazliet neveseli.